valsts preses konferences pēc mača starp FK Tukums 2000 un BFC Daugavpils, jau kopā ar BFC Daugavpils komandas galvenais treneris Aleksandrs Goršikovs. Aleksandr, ваш комментарий по игре. Ну, наверное, нужно признать, что соперник заслужил победу, да, терпел, искал свой шанс и реализовал в концовке, да. Мы же хотели, конечно же, победить, да, до конца стремились к этому, шли ва-банк, да, но не удалось забить. Соперник забил и победил. Как вообще эта неделя прошла для Даугавпилс, поскольку у меня много проверок было на вирус, и не все игроки смогли приехать? Ну да, вот обстоятельства складываются так, что да, ну, там где-то вирус появился, да, и школы, университеты, кто из наших игроков, скажем так, в группе риска, да, то есть хотя у них тесты положительные, но тем не менее такие правила, да, их группу игроков изолировали. Вот, поэтому мы, ну, готовились в таком усеченном составе, ну и сегодня тоже у нас, конечно, ограничен был выбор ребят, но все, кто были, готовились и, в принципе, ну, горели желанием, скажем так, нашу такую неудачную серию прервать. Вот. Но не удается, не удается. Чувствуется нервозность, желание есть, но очень нервозно действуем сзади. Вот. И поэтому имеем то, что имеем сегодня. Одна замена по ходу матча, это именно следствие того, что вы назвали, или матч сам по себе был такой, что особо не хотелось? Ну, это и следствие то, что у нас, скажем так, ограничен выбор, да, вот из-за этих обстоятельств в том числе, вот, плюс те, кто находился на поле, да, ну, они, в принципе, не выпадали, да, и нам сложно было усилить кем-то еще. За счет чего Тукумс был сегодня лучше по результату, за счет чего ему удалось победу? Ну, Тукумс был конкретней, имел два шанса, ну, может быть, я утрирую, да, я не знаю, там, может быть, больше шансов, но, как бы, да, смог их реализовать, да. Мы же имели побольше возможностей, там, в первом тайме особенно было преимущество, и, по-моему, перекладины там были, да, побольше шансов было. Вот, но не реализовали, и неудачно складывается для нас сейчас матчи, скажем так. Удача где-то тоже отвернулась от нас, поэтому то, что имеем. Насколько вам, футболистам, сейчас обидно, что именно против Даугавпилс Тукумс одержался первую победу в чемпионате? Ну, у нас, ну, другие сейчас проблемы, да, нам вообще нужно прийти в себя и очки набирать, да, поэтому мы не думаем, с кем мы набрали, а теперь потеряли. Не в этом смысл, а в том, что, ну, во-первых, хочется позитива, да, потому что давно нет очков, поэтому все так усугубляется. Так. Насколько сейчас вообще можно планировать следующие две недели, перерыв на сборной, со всей ситуацией, которая сейчас у нас осталась? Ну, не знаем, надеемся, чтобы пока все там наших игроков тесты, они нормальные, то есть отрицательные, вот, ну, поэтому будем смотреть, как будет развиваться ситуация. Спасибо, удачи. Лара. Юрдис Хансен, спелс пред Даугавпилу, Тукумникем, пирмā uzvara vēsturiskā, pastāst, kāds sajūšana. Nu, apsveicu laikam visu Tukumu. Pirmām kārtām no komandas liels sveiciens visiem Tukumniekam ar tiešām šo vēsturisko brīdi un emocionāls brīdis pēdējā minūtē izrāvām principā uzvaru un jūs paši redzēt, cik smagi viņi nāca, bet viņi tomēr tā uzvara atnāca un mēs visi Tukumnieki, es domāju, ka varam lepoties ar to, ka viņi beidzot ir atnākusi, bet es personīgi šo uzvaru gribu veltīt vienam cilvēkam, kurš man ir izaudzinājis un mans lielākais fans, mans lielākais skeptiķis un 19. Maijā viņš mūs pameta, bet tas ir viņam tur augšā tagad šodien var paņemt viņš. Dēls ir izcīnījis savu pirmo uzvaru virslīgā, es zinu, ka viņš to gaidīja, viņš to gribēja redzēt un tad tagad beidzot viņš to redzēja. Tā. Par pašu spēli daudz divcīņu, daudz momentu, daudz, nu, tādu epizodu, kur
Nu, bija vairāk nekā pat. Jā, jā, jo, nu, protams, tā rudens ir, tagad piežbās, mums vēl tas laukums nav diezko liels, un šeit, jebkur, lai bumba nokrist, vienmēr ir 2-3 spēlētāji klāt, un kontakts ir nepārtraukti, un kaut kā arī likās, ka sākumā mazliet jāuzvelk ir tā spēle, lai viņa paliek tādā, jo negribēja, lai aizmiegam mēs, līdz ar to arī viņi, jo mums tiešām ir vajadzīgs tās emocijas, lai mēs tos punktus izcīnītu, un mums ir jāizraujamies, neviens vienkārši tāpat mēs viņus neizcīnīsim. Un jā, bet nu, brīžiem bija tāds epizodes, tas arī dēļ, kad es pirmo reizi dzīvē laikam redzēju, kad abi divi malējie tiesneši vienlaicīgi kliedz "Tambuil offside". Mēs pārķērušo Skinders apsteidz spēlētāju, dodamies pretuzbrukumā, tas kliedz no vienas malas, "Tambuil offside", un otrs malējais vispār, kas ir Ņipriģi Laha, arī kliedz "Tam offside bil". Un galvenais apjūk nesaprot, nosvilpi un parādā aizmuguri, kas bija notikusi 30 sekundes apkaļ vispār otrā laukuma gaļā. Parasti tāds epizodes vienkārši ir beigusies, nolaiž karodziņu un spēle turpinās. Un jā, tad es vienkārši jau smieklīgi sāku palikt, tad, ka katra reize, ka pats el karodziņu viņu, un mēs skrējām uzbrukumā vai viņa. Es teicu, kāpēc tagad nav aizmuguri? Un, protams, tā bija tiesneša kļūda, bet nu, arī viņa kļūdās, tas ir viss cilvēcīgi, bet tā spēlē liekas, ka tā uzvelk tādas emocijas, un tad tur varbūt ir bišķi karstāk. Bet, nu, ja par spēli, tad ielaidām vārtus, esot ar bumbu, nu, nopelnējām 11 metru sodsitienu, esot ar bumbu, tas arī ir tāds paradoks spēles sākumā. Kā parasti, tukumā, mājās, mēs tā mīlam sākt, un jā, nu, esam ar bumbu, nopelnējām 11 metru sodsitienu, 0-1 nonākam zaudētājos, nu, jāiet sasmelt izlietājs. Nu, un tad jau man liekas, spēle bija jautra, sākās no vienas puses uz otru pēc gūtajiem vārtiem, gan viņi, gan mēs, un tāds varbūt nebija tas skatāmākais futbols, bet emocionāli un ar cīņu spars bija abām komandām, neviens negribēja piekāpties, nu, beidzot tā veiksmīt atnāca mums, cik bieži mums bija epizodes, kur tiešām nepaveicās, un gan ielaisties vārtos, gan negūtos vārtos, nu, tad šodien tieši viņi atnāca, un kas vēl ir interesanti, tad pagājušajā gadā, atceraties, 5. oktobrī, tas ir manā dzimšanas dienā, Tukums triumfēja pirmā līgā, un tad šodien ir 4. oktobrs, šīt man dzimšanas diena, apsveic komandu man ar uzvaru, pirmo vēsturis jau uzvaru, zīmīgs fakts tas ir, jā, ka tā ir sakritība vai kas, neļauj mums ātrāk varbūt kāds tur augšā vinnēt, un sanāca, ka bija jāpagaida tā man dzimšanas diena, lai mēs atkal izcīnītu uzvaru. Jaunreiz janvāris epizodē ar viņu dalību arī tika piešķirta pendela. Puslaika sākumā, puslaika beigās, jau tu viņu nomaini? Jā, nu, ir spēles, kad vienkārši cilvēks neiet spēlē, un lai būtu tālāk no grēka, kā saka, tad nolēmām viņu novākt puslaika beigās, kā tas izrādās, bija laikam veiksmīgs gājiens, jo spēle pamainies arī, kaut gan aizgrāvs iznāca uzreiz, pirmās epizodes divas bija ļoti bēdīgs, bet izrunājām ar Robinu, nu, pats es spēlēju futbolu, nu, ir dienas, ka tev nekas nesanāk, ne tu vari korpusu nolikt, ne tu vari panākt, ne tu vari gaisu vinnēt, vēl kaut kur visur, kaut kur mazliet kavē, vēl nezinu, tur vēl jāpaskatās, vai 11 metru sodsitiens pat nebija epizodē ar roku, un ir epizodes, bija epizodes, kur tiešām viņš zaudēja pilnīgi visu, un tāpēc tādu gājienu nācās veikt, lai tiešām atgrieztos vēl spēlē, un gribējās to izdarīt pirmā puslaikā, mums pēc tam tas arī izdevās, un iespējams, ka tieši tas gājiens mums ļāva šodien triumfēt. Tā teikt. Un par spēlētājiem, par to, kurš nespēlē Gatis Lūks sezonu, sākumā atceramies tāds vilciens skrēpa balni. Jā, no Gatim, Gatis nespēlē, viņš bija apslimis divu nedēļu apakaļ jau gan, un bišķiņi, bet tā nopietni bija tā, ka vajadzēja pat uz slimnīcu, cilvēks brauc, bija tā, ka tā nopietni bija, un tad viņš pamazām atgūstās, un tad viņš atkal kaut ko pastiepīja, un tad ir viņš treniņu procesā, viņam tik viņš ļoti saraustīts, tad viņš nav trīs dienas, tad viņš atgriezās, tad atkal kaut kas notiek, un tad viņam tas treniņu process saraustīts, un nolēmuši esam pagaidām, nezinu, kā būs nākošā spēlē, bet šajā, jā, nu, netika laukumā, jo tā maiņa, kas pirmā puslaikā bija veikta, līdz ar to bija tikai divi piegājieni atlikuši veikt maiņas, un līdz ar to sanāca, ka arī šodien Lūks laukumā, diemžēl, netika. Tagad tikai mums astoņots. Nu jā, nu, ejam uz priekšu, nākošo Valmieru abraucam, paņemam 3 punktus, un tad meta, un jau esam turpat blakus. Nu, redzēju to tabulu par 75 minūtēm, ka mēs tur būtu, kas bija ielicis
kā Twitterī bija tabula, ja spēles notika pa 75 minūtēm, tad jau mēs būtu turpat līdzās un ar šito uzvaru mēs jau būtu garām. Bet spēle nenotiek, nu ir iespējas, kamēr ir brīnumi notiek visādi un varbūt šitas rudenīgais laiks šajā laukumi nekvalitīvie varbūt mums palīdzēs tiešām tagad pamazām krāt un kas zina, vienkārši ir jānotiek arī daudz, kam citam ir apstākļi. Vairs es uzskatu, ka no mums nav arī, ja mēs visas spēles tagad uzvaram atkarīgs, vai mēs noturēsimies vai ne.